Līdzīgi kā daba mostas pēc ziemas un palēnām sāk parādīt savu krāšņumu, Latvijas spēļu nozarē no jau 11. Gadu ir iespēja izkāpt ārā no savas komforta ziemas migas un parādīt plašākai publikai, pie kā tu strādā konkursā beidz runāt sāc darīt. Konkurss tika izsludināts 9. Martā un reģistrācija tam notiek līdz 9. Aprīlim. Bet svarīgākais, ko vēlos šajā kontekstā uzsvērt, ir tas, ka pirmo reizi tā vēsturē Latvijas spēļu izstrādātāju asociācija paredzēto naudas balvu konkursu uzvarētājiem novirzīs labdarībai Ukrainas atbalstam. Tāpat arī ierastā publikas balva fonda vietā tiek aicināta ziedot labdarībai, ko varat izdarīt tik viens no jums tādējādi saņemot arī iespēju konkursā piedalīties publikas balsojumā. Uz šīs pašas notas turpinot, arī Coldwell Games Twitterī paziņoja, ka savas nedēļas ieņēmums no Steam ziedos Ukrainas un tā iedzīvotāju atbalstam. Coldwell Games martā arī noslēdz spēles Lazy Galaxy 2 Early Access posmu to publicējot pilnvērtīgi Steam platformā. Martā GameDev LV ir arī publicēta dati par industrijas 2020. Gadu, kurā būtiskākās izmaiņas vērojamas apgrozījuma kritumā līdz 21 miljonam. Līdz tam šī tendence bija pamatā augoša. Diezgan loģiski, ka attiecīgi pusi no publicētajām spēlēm vedo mobilo spēļu tirgus, jau un lomi ieņemot arī konsoļu spēlēm. Un nu par idejasku lielāko notikumu pašmāju spēļu nozarē, un tā ir Latvijas spēļu gada balva 2021. Pasākuma norise manu sirdi skāra nedaudz personiski, jo pirms 7 gadiem, kad to kopā ar Elvisu Strazdiņu aizsākām, bija vīzija, ka tie varētu pārtapt par īstiem spēļu izstrādātāju svētkiem, kopīgi atskatīšanos uz iepriekšējā gada spēlēm un katru padarīto. Diemžēl šogad to pavērojot no malas, tam bija ļoti maz skatītāja atsaucība un ļoti pietrūka kāda atgriezeniskā sēta ar balvu saņēmējumu. To vai akmeņus mest organizatoru dārziņā vai pašu izstrādātāju kopienā varat mēģināt izdomāt paši. Lai arī normāli skatoties konkurenci, jo īpaši datorspēļu jomā šogad bija, līderos pamatā pēc žūrijas vērtējuma izvirzījies viena spēle, Lazy Galaxy 2, kur ir Latvijas gada spēle 2021, saņemot uzvaru vēl trīs kategorijās un zīmīgi, ka uzņēmuma Coldwell Games dibinātājs Vladimirs Slavs tika arī atzīts par aizvadītā gada industrijas cilvēku. Kā izdevējiem savā paspērnē pieņemot Jagged Games, viņu spēle Crown of Pain guva arī labākās džema spēles un labākās grafikas balvu, un par labāko mobilo spēli tika novērtēta Melville Universe no Estati. Priežot pēc žūrijas vērtējiem, šis tiešām bija īsts Coldwell Games triumfa gads. Tas arī no manis viss. Vēl varat Twitterī pievienoties nolikā izveidotajai Latvijas spēļu izstrādātāju komunai un piesakot šim kanālam.